Aļo, aļo, nu ko saturās svīdēji šodien YouTube konkursu stanku iznīcinātājiem kaujā uz FV 4005 10,8 Nu, gribu zināt, vai kāds pārspēs šito rekordu, man pilnībā interesanti. Nu, skatāmies, kā tad notiks šitas mega svīdienas. Vakar man viņu atsūtīja un uzreiz šodien ielieku iekšā. Redzam no spēlētajā Mr. Tiny Tony no klants VGLV, ja? Un redz, nevajag būt skillāram citreiz, lai būtu laba kauja. Ja, tur statistam vai kas, bet būt īstajā laikā un īstajā vietā. Mot visi baizbrauc pa labi. Patīsim uz priekšu ātrāk. Visi aizbrauc. Mēs braucam balkoniņa. Te balkoniņa un paskatīties. Un pirmais līdz galam tēmējam. Un oh my god, 2040 jūtu līdz tam trešajam. Ak, Dievs, bet es nesaprotu, kā jau tādas alfas var izšaut. Redzam moduļus arī viņam salikti, nu, cilvēks tiešām spēlē ar šito tanku, lai maksimālo rezultātu dabūtu. Nu, nekas vēl, tikai 4 pilni vanšoti tādi. Vienam tesaks atstiepās, nu, it kā RHM's nav tur, jo tad jau es pēc šotā spototos. Tā mums kreiso malu izspiež. Ā, nepateicu karti, Mannerheima līnija, full 10, parāk lielos iespaidos un gribas redzēt pašām, kas te notiek. Okei, okay. Smuki piebraucam, nes, lai varam satē, un aiziet 1556. Divi šoti, 3600, damage ir. GG, misters, Tiny Tony. Smuki. Nesteidzoši, redzu, izlienam, sagaidām, nolasam situāciju, ka tanks brauks un vienkārši jau esam satēmējušies un šaujam. Tas ir labi. Tā, nu, okay, nolauza koku, redzam. Gaidam, kur tas ūdens viņš izlīdīs ārā. Ūdens viņš tur aiz akmentiņa sēž. Vazons. Vazonu laikam neredz. Baigi stipri bāstīs ārā, nav jēgas. Un tā prātīgi pa mazam. O, ar te ielika. Te izskatās laikam. Opa! 820. Ko tur ieliekām, bet, nu, tas fakts, rezultāts ir 4-1 pagaidām. Kaujā būs diezgan ilga, 12-13 minūtes. Bet pēc pagaidām nepateiks, pēc HP jau viss ir ideāli, ka 4-1 pat rezultāts. Nu jā, mūs jau izskatās smagā līnija atstiepsies. Opā, es te drusku ātrāk klāt, palaidīšu iekās kaut kā. Ak, tu dievs, no, līdz galam. Iegāja, bet nav nejausmas, cik iegājam. RHM's nošāva hori. Šeit daunis laikam spotoja. Un mūsu izgaismos RHM's izdrīzāk tagad. Ā, nē, neizgaismos, tur priekšā akmenis. Jā, centrā īsti neviena nav, tāpēc mēs varam. Un. Pļa. What the fuck? Kaut kur trāpījam kaut kādā sūdā. Lečit, potenciāls bija vēl uz lielāku damage kauju. Nav kam ielikt.
Okay, tā ir simtais brauc. Nu jā, viņi tur... Jā, gribas jau, nu jā. Iespējams, ka viņi arī bīdīsies atpakaļ. Jā, cik tur damage'a. Tā ir simtais arī tā norma. Ah, ierīs 268, paliekuši 133 skrūvītes. Tas ir... 1800, nu jāgā. No jāga, jāga, jāga. Un es tev teicu jāga. Labi babā kā spīt. O jā. Skatam, ja tie simtais. Skrien kaut kur. Izgaismojamies. Mums uz leopardu. Nē, kas mums uz izgaismoja. O jā. Vidīs ārā tas čelis. Jā, tikko bija 4-1, rezultāts jau ir 5-5. Nu, patīsim drusku uz priekšu, te atkal jābrauc. Jābrauc atpakaļ. Pie ūdesiņa. Un... Jābāžās ārā. Un mazām. Jā. Spotojos te viņam pipec kā, nē? Ej, tu vēl... Tāda 5-6 šoto... 5-4 damags ir plus tu kā 800, nu... Virs 7 kā... Ko, izrubījām ūdesiņu, atkal varam braukt uz kalniņu. Un, jā... Tikmēr tur jau jāgas spiež. Un principā jāsagaidā. Jāsagaidā. Smagie būs. Vāziki atbrauc atpakaļ. Te gaidīsim. Pagaidīsim viņus. Ok, mēs pamainām pozīciju. Nav sliktajā šitā lieta pamainīt pozīciju. Smastē. Tur kalnā nav jēgas palikt. Opa. Nu jā. Nu tev jau, nu. Neriskē čelis vispār. Opa. Pacietību. Un līdz. Mazais mērķi, kā es uz jēgas. Piepačiekojam ar vienu nāci, kur tas viss četri brauc. Un gaņam, ka jāgaida, ka tu gaņam, ka tu litis. O! No, o! Štuka! Tik tu riktīgi iebalzām. Pametam 20 skrūvītes tikai. Es divas. Jā, 65, kaut ko es 22. Aizam sānā, jau viss četri tur kaut kur lien. Ok, aizam čifteinu. Nē, čifteinu, nē, nebraucam uz priekšu. Kaut kādras, ka nepamaniem čifteinu. Tā varēja būt ierauties. Un RHM's jau skrien lējā. Un es no tām jāgām varēja izspatosies un angārs. Nu, gaidām spot arī tie. Un... 8,3. Un. O, jā. Labi. Tāda lieta, ka var blendot par šito krūmu. Un dāvēt čiftī. Vēzē kaut kā.
Nosprāga stulbi kā nu un... Simtiem. Okay. 8,7 ir jau. Un. Tā labi situācija ir okay. Vēl principā kas nav babaha tā pilnā. Šito vajadzētu savākt. Labi. Nesatēmējam līdz galam. Jā, stulbi tas kartas nav šajā situācijā palīdzētu tos sūdus sikos noraut. Kā jagu piemēram un... Nepaspējām selfies, tie jagas ar nav nekādi muļķi. Un... O, jā. Jo. Šeit ir daunis pret duraks izšāvās un nesavācā. 9K un 1,7 blinda, tas ir 10,8. Sanāk, mēs laikam vairāk neiešausim, gribās zināt, kas tur notiks. Vai mūs uz tūlīt izspatos un jāgā ieliks, jā. O, jā. Ja tu mēties, vai kur vēl grills brauc, kaut pārkaries pāri un ieliec. Oh my god, ai, tas vāziks. Ja tu mēs pēc taimingiem varēja būt tā. Nav jēgas braukt, jāskatās kreisā malā. Pofik, tas šiptēns tev ir pešnieks bija, tu jāgaidē. Cīdnes. Nu jā, visi nomira, bļa, kā pajoliņi. Ja domāju, nebūtu izšāvuši mēs pa to jāgo drusku ātrā gaņau, ka mēs griestos un ieliktu vēl štuka 7 grillei. Necaušāvām leopardu un vēl grilli. Nu, bet arī baigi pārslā šotika, saka, ielidoja ļoti veiksmīgi, jā. Nu, labi. Labi izspēlēts. Nu, redz, Mr. Dinitoni, nu, paldies tev par... Šo skaisto kauju, paldies jums, kas skatījās, tad jau tiekamies nākamajās kaujās, jā, un šitās pagaidām pirmā vietā. Rezultāts atklās vēl, katra nākamā kauja 10K plus 500 bonusiņā. Davai, čiu.